cilvēki taisa pa tie vidi un ko gribas teikt. Man var teikt, izstudijo. Un es tagad daudz ko filmēšu. Runājot tā. Man ir studija. Un es jums parādīšu. Studija. Kā jūs redzat, te ir augi. Tas ir pats sūdīgākais, ka te ir augi un tas man tā traucē. Un tagad es būšu visas dienas teikt. Es slodžies sāku visu filmēt. Tad viss arī sāksies. Nu, es viņu saukšu tagad kā pa studiju. Tas tā mantas, ja apnicis filmēt vai nav datoru, lai ir ko padarīt. Kā piemēram, čienka, jūs redzat uz profilu bildes, man ir tanks. Vienas. Nē, es nezinu, cik varbūt nebūs studija. Nezinu, cik ilgi šitā studija būs, bet kā jūs redzat, augi. Vismaz labi, smažos. Un nebūs pie tāds smirdīgs gaiss. Jā, nu tad tāda kā studija pa nakti, es citur gulēšu, tā paaugsts ir pa nakti. Neņemšu segoči. Šie var teikt būs studija minimāli. Redzat, nu tāda maza studija es teikšu. Jo nu paskatieties, redzat cilvēki, cik te maz šaurums. Un nu, es teikšu studija var tā teikt, studija ir back. Studija, nu, iepriekšējā studija, kur man parasti bija uz divānu filmēšanu un šitā istaba cilvēki. Šis divāno šitā istaba. Bet tagad cita būtu studija. Un nu, mazāk studija, mazāk izmērs tā. Kādas trīs reizes un trīs reizes tā studija bija lēku. Bet nu studiju vienīgais, kas te vajadzīgs, tas ir krēsls, bet ko gribas arī teikt. Kā jūs sacīs, dažreiz bija šitā video klipi. Daži video. Un čo jūs sacīs robot DVD? Bet šitādus video klipus es domāju savādāk likt. Kaut kur nezinu. Tādi video klipi, bet stūri. Tagad neatceros tur, nē. A varbūt tur pat arī šeit būs šitie video klipi. Ja vēlēšos no šejas, tā kā atcerieties, redzat, te ir studija. Te tāda kā pamats, un te mēs arī filmējam. Saprotat cilvēki, reku. Es jums pārdodu šito pa 15 tērķiem. Karsta vēl. Un cilvēki, nu tā ir studija. Mini studija, ko tad tādu vēl var parādīt. Tagad vienīgais gribētos te logu, un tas ir viss. Tas var to arī pietikt man studiju. Ja man vajadzēs green screenu, es teicu, ko likt. Green screens. Te var nolikt kāju, te var nolikt kaut kur vēl kāju. Te šitāds un te es sēžu. A kur tad es likšu šito? Tad te vajadzēs green screen kaut kur. Te tad kamera un tā tālāk. Grūti. Labi. Nu, paldies, ka skatījies, nospied laiku, subscribe, es teiktu, mēs nākamajā videoklipā. Bet es vadīšu kā puni pāri. Ja tev nepatīk šis videoklips, nospied laiku. Ja tev patīk šis videoklips, nospied laiku, un subscribe, es teiktu, mēs nākamajā videoklipā. Atā!